Es režīmā un es ticu, ka Dievs kalpos tāpatās vienalga. Viņš izvēlas. Un šodien ir finanšu upe, kā mums ir šīs četras upes mūsu draudzē. Un tātad tas nozīmē, mēs vairāk varam apskatām šīs tēmas, kas saistīts ar tieši ar finansēm, jo tā ir neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa. Un tā nebūtu no lieta vai tēma, kura būtu izslēgta no Dieva kompetences, ka viņš, tā teikt, ir cilvēki, kas saka, Dievs, es tev atdodu savu sirdi, savu dzīvi, bet nu man maku un finanses to atstāja manā ziņā. Es pats zināšu labāk, kā man tur visu vajadzētu darīt. Un es nedomāju, ka tas būtu pareizākā pieeja, kā mums vajadzētu norunāt ar Dievu. Un Dievs zina visu vislabāk. Un tā tas ir, un tā tas droši vien arī ir jāpieņem, ja viņš tā saka. Un lai Dievs mums arī dod gudrību visās lietās, kas saistīts ar finansēm. Un, protams, Dievs, mūsu Dievs ir derības Dievs. Un katrā derībā ir divas puses. Un es ticu, ka Dievs ir uzticams. Jo uzticams tas, kurš ir solījis, tā rakstīts Dieva vārdā. Un šie apsolījumi, ja mēs spējam, mēs noticam, mēs varam apliecināt, un ir brīži, ka tie pienāk mūsu dzīvē, un mēs ieraugam, ka viņi piepildās. Cita lieta ir, ka mēs varbūt tās, tad, kad viņi piepildās, varbūt tās mēs esam piemirsuši, ka mēs esam to sacījuši vai lūguši Dievam, un tad mēs pieņemam, ka tas ir pats pa sevi saprotams, un ka varbūt vienkārši apstākļi sagadīšanās, un varbūt tās vienkārši es pats esmu tik labs, un es to sasniedzis, un mēs aizmirstam par Dievu, un aizmirstam viņam pateikties. Nu, tas ir cilvēkiem raksturīgi, cilvēkiem īsa atmiņa ir. Arī no 10 dziedinātajiem spitālīgajiem tikai viens atnāca pateicās Dievam. Tā kā būsim tie viens, kas atnāca un atnāk un pasakās un pasaka, paldies Tev, Jēzus, ka Tu dziedināji mani, es Tev pateicos un slavēju. Un mūsu Dievs ir derības Dievs un katrai derībai ir divas puses. Vai ne? Nu, kaut kas, nu tā kā līgumam, viens no vienas puses kaut ko izpildi. Otram kaut kas pretīm tā kā jāizdara no otras puses ir. Un šajā sakarā vienkārši, nu, jums tā jautrāk varbūt arī pasmaidīt. Es atcerējos vienu anekdotu. Tā kā, nu, zvejniekam vajag nokrāsot kuģi. Viņš sarunājas pa lēto no čigāna. Davai, nokrāso man kuģi. Nu, šie visi ārtīgi noslēdz līgumu. Pēc nedēļas tur jābūt gatavam. Nu, labi, atnāk. Saimnieks skatās kuģi, puskuģis nokrāsots. Viņš saka, kāpēc puskuģi nokrāsots? Kāpēc tu vienu pusi es tikai nokrāsojies? Čigāns saka, nu kā, nu mēs taču parakstījām. Es no vienas puses, un tu no otras puses. Jā, tā kā, nu, bet Dievs savu pusi vienmēr izpilda. Un šeit mēs arī ļoti labi varam redzēt, ka var likumu, var tulkot pēc burta. Arī juridiskajos terminos ir tātad likuma burts, jā, kā viņš ir uzrakstīts, var burtiski viņu tulkot, un likuma gars, jeb nodoms, kam viņš ir, kā viņš ir bijis domāts tā pamatdoma likumam. Un arī Dievvārdam mēs varam, ja mēs esam Jēzus arī teica burta kalpi, vai teiks, jā, gars dara dzīvu, bet burts nokauj. Un nu jā, lai mēs nebūtu tā burtiski, ka lūk, tā puse mēs no savas derības, mēs varbūt tās, nu, es ticu, ka Dievs izpilda daudz vairāk, nekā mēs, nu, nekā viņam varbūt vajadzētu pildīt, jo viņš ir mīlestības pilns, un tad, kad viņš redz, ka mums kaut kas nesanāk, viņš atnāk palīdz mums, nu, es ticu, ka tev izdosies, jo viņš tic mums vairāk, nekā mēs viņam. Amēn? Amēn. Ja mēs esam godīgi, mēs varam apzināties to, ka cik daudz reižu mēs esam pievīluši Dievu un neizdarījuši to, ko solījām viņam, un vienalga viņš mūs nepadzen, viņš mūs atkal un atkal gaida un atkal svētī, un viņš tic mums, ka mums izdosies, ja mums 10 reizes nav izdevies, tad viņš tic, ka tu, nu es ticu, ka tu vari, varbūt tad izdosies. Es tev atkal dodu šo vēl vienu iespēju. Halleluja! Dievs tev ir devis daudzas iespējas. Par finansēm runājot, es varbūt tās vēl kādam ir liecības, varbūt, jā. Tā kā, nu, nezinu, varat padalīties, padomāt, varbūt kaut ko Svētais Gars jums atgādina, ka varat padalīties, ka jūs esat
kaut ko izdarījuši, kas Dievam ir patīkams, un, un pēc tam Dievu, Dievu vārds jūs dzīvē ir darbojies. Nu, piemēram, es tagad arī tā domājot, es atcerējos, ka nu, arī liekas, it kā nu, tā no malas, ja paskatītos, nu, kāds tur sakars vispār ar to, ka es Dievam atnes tur desmito tiesu, vai Dievam atnes ziedojumu, vai vēl kaut ko izdara. Nu, piemēram, es ticu, ka tā ir arī Dieva roka, jo mēs arī mēs ar sieviņu ar arī izdodam dzīvokļus, un bija sanācis tā man, ka nu, parasti es atlieku desmito tiesu nostanu, ka es atnesu uz draudz, bet te ar visiem remontiem, un tad viss nauda aizgāja apritē, un tad pēc tam apakaļ, un tad nu, iekavējās tagad pa mēnesi, nu jau vienalga es saņēmis, pēc tam jau nākamais mēnesis, un tā iepriekšējā mēneša desmito tiesa es vēl nebija pagūs atnest. Un nu, tad vienā brīdī es apņēmos, es, tā bija pagājušā svētdiena. Es izdomāju, nē, nu tā nevar, Dievs ir uzticams, un man arī jāizdara tas, kas man jāizdara. Un, un es paņēmu šīs finanses un atnesu desmito tiesu, un, un, un tā bija svētdiena, un pirmdien mums uzradās arī vienkārši, nu, var teikt, sagadīšanās, bet, nu, iebrauc sētā cilvēku, kur nebija ne rezervējuši istabas, ne viņi bija pieteikuši, vienkārši brauc garām, kaut kas kaut kad viņiem bija pateicis, viņi iebrauc sētā, un es viņus satieku, un viņi grib palikt pa nakti, un, un tagad ir sanācis tā, ka viņi ik pa laikam atgriežas pie mums, tā kā, nu, slav Dievam, tā kā, nu, tā ir tāda Dieva svētības tic, kad Dievs saka, viņš atver debes logus, bet mēs varam to redzēt, ka viņš atver, un mēs varam teikt, ok, nu sagadījās. Mēs neredzam šo saikni ar to, ka mēs esam paklausīgi Dievu vārdam un kaut kādām lietām, kas notiek mūsu dzīvē. Tā. Un svarīgi ir, tātad varbūt tās labs piemērs, mēs varam no apustuļu darbiem apskatīsimies dažas situācijas. Ja runa ir par derību, tad cilvēki nu, kā mēs apskatījām, ir divas puses, un mēs varam, labs piemērs ir, protams, ir pats labākais ir Jēzus, bet arī mācekļi, viņi bija arī cilvēki, tādi paši kā mēs, un, un šo, viņi arī pieņēma šo derību ar Dievu, un viņi centās nu, dzīvot pēc tā, un skatoties uz viņu dzīvēm, mēs varam nu, ņemt piemērs priekš sevī. Un tātad arī mācekļiem, par mācekļiem runājot, kāpēc arī Izrēlā, varbūt kāds ir dzirdējis, bet nu, varbūt kāds arī nav, šis lielais dievvīrs Madabuko, viņš stāstīja arī par to, nu, kāda ir izpratne par derību, agrāk bijusi, kad, teiksim, zemnieks ar karavīru, ka viņi slēdz derību, ka viņiem bija pat tik tālu, ka viņa drēbēm mainās, un, un ka tad, kad tu skaties uz vienu, tu redz otru, un, nu, nu, tik cieši viņiem tā derība uzticība, teiksim, ka tas, nu, tie, ka viņi, nu, piepildīs to, ko viņi ir solījuši, nu, un labi. Varbūt to grūti ir izteikt, bet Dieva vārds, es domāju, palīdzēs šo lietu jums nodot arī, lai jūs saprastu. Varbūt tās jūs paši kaut ko ieraudzīsiet priekš sevīm. Un, nevis apustuļu darbu, bet vēstuli romiešiem, tā ir 14. Nodaļa. Un tas ir 7. Pants, jo neviens mūsu starpā, romiešiem vēstulē, 14. Nodaļa, 7. Pāns, jo neviens mūsu starpā nedzīvo sev pašam un neviens nemirst sev pašam.
Jo, ja dzīvojam, dzīvojam savam kungam, un ja mirstam, mirstam savam kungam. Tātad, vai dzīvojam, vai mirstam, mēs piederam savam kungam. Mēs tikko dziedējam arī slavēju tevi, jo es piederu tev. Un kopš mēs esam iepazinuši Dievu, mēs arī, Dievs saka, tu esi mans vairāk, tu nepiederi vairs sev. Tu esi mans, tu esi atpirkts ar manām dargajām asinīm, tavu grēki ir piedoti, un tu piederi man, tu esi mans, un es tev dodu jaunu vārdu, es tev dodu jaunas drēbes, es tev dodu skumju, prieka, miera, skumju vietā prieku, es tev nemieru vietā dodu mieru, un sēru drēbi vietā es tev dodu šitās te svētku drānas, nu mēs zinām šo stāstu par arī par pazudušo dēlu. Bet neviens mēs nedzīvojam sev, bet dzīvojam tam kungam. Un, protams, šīs ir daudz, daudz sfēras, kurās šis, kā mēs dzīvojam, jo dzīve, tas ir daudz, daudz, daudz lietu kopums. Un nesen es lasīju tādu interesantu, kas ir dzīve. Dzīve ir tas, kas paiet, kamēr tu esi aizņemts ar pārējo lietu plānošanu. Tā. Nu jā. Un tā tad nedzīvojam sev, bet kungam. Un ja mēs paskatāmies uz apustuļiem, tad viņi arī, viņi, ja mēs palasītu kaut kādu 4. 5. Nodaļu apustuļu darbus, tur ir arī viņi, tā tad ir rakstīts, ka neviens neko nesauc par savu. Un viss tas viņiem bija kopīgs, un ja tur bija kaut kāds trūkums, tad viņi tur palīdzēja cits citam. Un senajā Romā, tur piemēram, tur nebija sociālais dienests, bet tur bija draudzes, kas rūpējās par savām, nu arī ģimenēm un tā tālāk. Un bija viens vīrs, viņš bija ievācis statistika, ka tur bija diezgan daudz bija, nu tā tad šīs, nu tā kā tā draudze, viņi, ka rūpējās, tā kā šīs sociālās vajadzības, ka viņi palīdzēja tur cilvēkiem, kas bija nu, saistīti ar draudzi, tad tur bija diezgan iespaidīgi skaitļi, tur tūkstošos, cik, nu, kā viņi tur rūpējās cits par citu. Un mūsu dzīve, tas pirmkārt, tas ir laiks, kur mēs šodien, nu, varētu teikt, atraujam no kaut kā un atnākam šeit uz Dievnam, lai meklētu Dievu, bet es ticu, ka tas nav atrauts laiks, bet tas ir laiks, kad mums, nu, mēs atjaunojamies, mēs iegūstam gudrību, mēs iegūstam kaut kādu mieru, mēs iegūstam sirdī, ka mums sāk skanēt atkal varbūt kāda slavas dziesma, nevis kaut kas radio, kas ir dzirdēts kaut kādu muļķīgiem vārdiem, kas tavā dzīvē svētību varbūt nenes. Un tāpēc es ticu, ka šis ir svētīgs laiks, kad mēs esam Dieva namā. Un tas ir laiks, tas ir līdzekļi, un svarīgi ir tad, kad Svētais Gars mūs pamudina, lai mēs nu, būtu jūtīgi, un lai mēs varētu saprast, kad, lai mēs varētu pienest Dievam šo, nu, dzīvot priekš viņu, tas nozīmē atdalīt viņam laiku, tas nozīmē kaut kādas, varbūt tās lietas darīt, izdarīt tām, kurām Dievs mūs aicina. Nu jā, un tad bija par mācekļiem apustuļu darbos. Jā, tā kā, nu, un
tad, kad mēs, tā kā mācekļi, viņi arī dzīvoja, viņi, nu, šeit ir tā tad, šeit ir, nu, 4. 5. Nodaļa, šeit ir stāsts arī par Ananiju, kur mēs zinām, ka viņi atnesa, tā tad, nu, labi, tā tad, teiksim, 4. Nodaļā, 32. Pants, ticīgo pulks bija viena sirds un viena dvēsele. Neviens neko no savas mantas nesauc par savu, bet viņiem viss bija kopīgs. Apustuļi ar lielu spēku apliecināja Kunga Jēzus augšām celšanos un liela žēlastība bija ar viņiem visiem. Un viņu starpā arī nebija neviena, kam kā trūktu, jo tie, kam bija trūkumi vai tīrumi vai nami, tos pārdeva un atnesa maksas par pārdoto un nolika apustuļiem pie kājām, un katram tika izdalīts, kā kuram vajadzēja. Arī Jāzeps, ko apustuļi sauca par Barnabu, tulkojuma iepriecināšanas dēls, Levīts dzimis Kiprietis pārdeva tīrumu, kas viņam piederēja atnes naudu un nolika to pie apustuļu kājām. Nu, tā tad mēs redzējām, ka viens to izdarīja, un otrs, it kā tālāk piektajā nodaļā ir, bet kāds vīrs vārda Ananija ar savu sievu Safīru pārdeva savu īpašu un ar sievu ziņu, nu, tad paturēja savu daļu un atnes pie apustuļu kājām. Nu, viņš it kā gribēja izdarīt to pašu, ko šis Jāzeps izdarīja, bet, nu, kaut kāds moments, tomēr nebija patiesība tajā visā, un nu, te mēs varam lasīt vēl, bet svarīgākais ir kas, kad viņi bija vienotībā, viņi dzīvoja, viņi neko nesauca par savu, viņi dzīvoja nevis sev, bet tam kungam, un svarīgākais, kas man liekas, tas ir, bet caur apustuļiem, tas ir 5. Nodaļā 12. Pants, bet caur apustuļiem notika daudz zīmi un brīnumu ļaužu starpā, un visi vienprātīgi bija kopā Salamana ailē. No pārējiem neviens neiedrošinājies ar viņiem biedroties, nu tas būtu, bet ļaudz tos augsti cienīja un vēl vairāk pievienojās tādu, kas ticēja tam kungam, pulks vīru un sievu, tā, ka arī neveselos iznes uz ielām lika gultās nestuvēs, lai Pēterim garām ejot, kaut viņa ēnu kādu no tiem apēnot. Arī no apkārtējām pilsētām pulks ļaužu nāca uz Jeruzalemi nezdami neveselos nešķīstu garu apsēsts, kas visi tika dziedināti. Un tātad šī padevība Dievam tā atraisīja šo spēku, un es ticu, ka nu, kaut kur varbūt tās kāds vairāk, kāds mazāk, bet lielākā daļa mēs visi vēlamies, lai Dievs caur mums varētu strādāt, lai Dievs mūsu dzīvē varētu būt pagodināts, un tāpēc nu, es domāju, ka mēs varam šodien arī pārdomāt par derību, par Dievu, ko mēs varam darīt vairāk, ko mēs, lai Svētais Gars mums parāda šīs lietas, kuras mēs varam darīt labāk, kurus mēs varbūt tās neizdaram vai kaut kādu iemeslu pēc atliekam vai neievērojam vai ignorējam. Lai Dievs mums nu, palīdz šīs lietas ieraudzīt un lai viņš ved mūs. Un lai mēs varētu pēc tam šajā spēkā, lai tas spēks būtu nevis tad, ka mums jāgaida, ka kāds atbrauks un dziedinās, bet lai mēs paši būtu šī avota, ar kuriem Dievs var strādāt. Amen. Amen. Un vēlāk tātad viena no šīm derības daļām un viena no mūsu paklausības Dievam daļām, tā ir upuri, kad mēs pienesīsim pēc kāda brīža. Un es gribētu dot vārdu Oskaram. Halleluja, slava Tev, Tēvs. Mēs Tev pateicamies tiešām tā, Tēvs. Mēs pateicamies, Tēvs, par Tavu vārdu, lai Tavs vārds ir tas, kas atver mūsu sirdis, kungs, Tēvs. Lai Tavs vārds, kā Tu saki, ka Tavs vārds ir kā apusīgs zobens, kungs, Tēvs, kas ienāk mūsos, kungs, Tēvs, kas atdal, kas attīra, kas izārt ārā visu to, kas apslāpē, kungs, Tēvs, Tavam vārdam, Tēvs. Un lai Tavs vārds dzīvs ienāk mūsos, kungs, Tēvs, un ka tas mūs izmaina, ka mēs aizejam no šejienes, kungs Tēvs, piepildīt ar Tavu spēku, kungs Tēvs, ar Tavu vārdu, jo Tavā vārdā, Tēvs, slēpjās šī dzīvība, Tavā vārdā, Tēvs, slēpjās šī gudrība, kungs Tēvs, Tavā vārdā slēpjās šī dziedināšana, šī brīvība, kungs Tēvs, Tavā vārdā, Tēvs, atnāk mums šī sapratne un šī gudrība, kungs Tēvs, kā rīkoties, kā iet, kā iemantot Tavus apsums, kā iemantot šīs uzvaras, Tēvs, kā iemantot Tēvs cilvēks, Tēvs, kā glābt Tavus dvēseles, ko Tu, Dievs, sūti, Tēvs, mēs Tev pateicam,
pateicamies, Tēvs, jo Tavā vārdā slēpjas šī dzīvība, Tavā vārdā, Tēvs, slēpjas šī gudrība, Kungs, Tēvs. Halleluja, Tēvs, un svētī, Kungs, Tēvs, lai Tavs vārds izlējās, lai Tavs vārds ir spēcīgs, Kungs, Tēvs, kas atklāja mums, Kungs, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Nevis, ka es kaut ko, bet Tu, Kungs, Tēvs, runā. Tu, Kungs, Tēvs, runā caur savu vārdu. Halleluja, halleluja, halleluja. Tev, Tēvs, es pateicos, Kungs, Tēvs, svētī, Kungs, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Kungs. Amen. Halleluja, slāva Tev, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Jēzus vārdā. Amen. Slāva Dievam. Kam mēs ticam šodien? Kam mēs ticam šodien, lai mūsu dzīvē iemantojās šis Dieva spēks? Kādam vārdam? Ko mēs gribam no šī Kristu, no Dieva vārda saņemt sevī? Halleluja. Mēs varam ticēt Kristum, mēs varam ticēt Velnam. Viņš arī kaut ko dod, kaut kas notiekās, vai ne? Un mēs varam ticēt, kam mēs ticam šodien. Kur ir mūsu tas dzīvības, kas ir mūsu dzīvības avots, vai ne? Kas ir, vai ne? Un vakar interesanti, mums kuldīgā pie bērniem, es tur palikās, un bērniem mēs klausījāmies šī slavēšana. Pirms tam mēs bērniem prasīja, nāk šis laiks, ne, šī Kristus augšām celšanās laiks, vai ne? Un ko mēs gribam saņemt no Dieva? Kad, ko mēs gribam? Ne? Un šis bērniem prasīja, ko jūs gribētu? Viens saka, es gribu saņemt dāvans. Viens saka, viņš grib saņemt to. Viņam skolā mācīja atkal tādu gudrību. Ko pasaulē tic? Ne? Ir šis laiks liedienis. Šeit, kad tu pa žogu jāmēt pāri ir olu, un kad noķers, tad man kaut kas notiksies, plaimēsies, manā dzīvē piepildīs. Es tā, nu, kas tās pa muļķībām, es tā domās. Ir. Kam tu tici šī olē, kad tu pamanīsi pāri pa žogu, un ja viņi noķers, tad man atnāks to, ko es sapņo, ne? Vai tas būs tas sētības avots veikās, ne? Un es tā pārnoju, ko cilvēkiem māc, kādu gudrību tu ieņemsi sevi, vai nu ticēsi šīm olām, vai nu ticēsi tiešām patiesam Kristum, ne? Kas ir šis te dzīvības avots, kas ir šis te, zem, kur slēpjas apakšā šīs uzvaras, kur slēpjas šī dziedināšana, kur slēpjas šie brīnumi, ne? Vai nu tas ir kaut kādās, kur, kas ir šis spēks, ne? Un tas ir tas Kristus, kas mums dod šo dzīvību, kas grib iedot mūsos, ne, šīs uzvaras. Viņš grib mums ielikt šo gudrību, lai mums atnāk šī sapratne, kas ir tas dzīvības, šis dzīvības avots, ne? Vai šī ova, cits daudz dažādas, kam tic, ne? Es personīgi, kādreiz, kad es ir pasaulē, es biju un es nebiju pie Dievu, es kaut kā tam visam neticēju tāpatās. Un es nedarīju tās muļķības, man kaut kā, nu, es darīju cits, es tad dzēru tajā laikā, man tas neinteresē, es dzēru, lietoju alkoholu, man tas kaut kā tas tā neaizvāk, es to arī nepiedzu, es jau no kaut kādiem 13 gadiem, es jau biju kompānijās iekšā un darīju visādas tās lietas, es kaut kā tam to tā nevilku savā sirdī, es to, nu, nezinu, bet kam cilvēki tica, ne? Kas ir tas dzīvības avots? Kas ir šis dzīvības avots? Un es gribēju padalīties ar Dievu vārdu. Mēs varētu atvērt pirmā Mozes grāmatu. Pirmā Mozes grāmatu. Ja tu pierakst šo vārdu, kas vienkārši uz lapiņas, un kad tev būs vajadzīgs, tu Dievs stūrēs Dievu, lūk, tev būs uz kaut kāds pamats, uz ko ticēt, uz ko paļauties. Halleluja. Un pirmā Mozes grāmatā, ir Dievs radīja šo zemi, šo pasauli, Dievs radīja šo pirmo dienu, viņš radīja otro un līdz septītai dienai. Un šeit septītai dienā Dievs adusējās. Ne? Un tāpēc Dievs grib, ka tā kā Edvards jau teica, ne, ko mēs nākam uz šajien saņemt? Ne? Mēs nākam saņemt kaut ko, ko mēs no gribam savā sirdī piepildīt. Ne? Vai nu mēs tikai ticam vienreiz, ka būs šis lieliens, bet Dieva vārds saka, ko? Viņš katru reizi nāk. Tā kā mēs esam šeit, mēs sadalām šo laiku septītie dienu, Dievs ir šeit. Dievs ir šeit, Dieva gars ir šeit. Ne? Un viņš gaida no mums, ka mēs atnākam šeit, ka mēs atraisam savu sirdi priekš viņu, lai Kristus ienāk tevī iekšā. Ne? Un Dievs un tevi teikts otrā Mozes grāmata, pirmā Mozes grāmata, otrā nodaļa. Un te ir teikts, ka viņa Dievs radīja visu, un septītajā dienā viņš adusies, un 15. pantiņa. Un Dievs tas kungs ņēma cilvēku, un ielika viņu ēdens dārzā, lai viņš to koptu un sargātu.
Jo Dievs ir ņēmis šo cilvēku. Tāpat Dievs ir tevi atradis. Tu tāpat vienu arī šeit atnāci šodien. Tu nav tāpat vienu, oh, zini, tur es tagad... Bet Dievs tevi ir atvedis šeit. Dievs tevi, tevi ir atradis. Un es zinu, ka savā dzīvē man Dievs atrada, tad, kad es staigāju apkārt pa pasauli, es tur dersies. Manā dzīvē tas bija ļoti šitā. Un Dievs man pieskārās, ka tev apnīk viss, tas vecais, ka tev apnīk viss, tas Dievs tevi atrod. Un te kā viņš saka savu vārdu, Dievs tas kungs ņēma cilvēka, cilvēku un ieliku viņa ēdens dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Mēs šo mājās lasījies tā pārnoja, kā tas ir, ka Dievs tevi atrod, Dievs man atrod, Dievs tevi atrod, kaut kad Dievs tavai sirdī klauvēja, vai ne? Kādam Dievs piekrāvēs ar šo paku, vai ne, kur mēs darām šo labdarību? Kāds tu atnāc ar šo paku pie Dievu? Tāpēc es teicu, ka Inga atnāc ar šo paku pie Dievu. Dievs, mēs atnākam kaut kādā veidā pie Dievu. Tu neesi tāpatās vien šeit atnāc, jo Dievs tevi klauvējis un tu esi šeit. Un tā kā viņš arī te saka, viņš tev atrod, tu atrod šo Dievu, un Dievs iedod tev šo dzīvību. Un ko Dievs grib, lai mēs darām? Ne? Viņš grib, lai mēs koptu un sargātu. Kā tas ir kopt un sargāt? Tas ir, ka tu kopa Dievu šo sadraudzību. Dievs tev atrad, un kā tu var veidot šo sadraudzību? Es iepazinos Edvardu, ja es viņu nerunāšu, nekontaktēšos, nu kā mēs nekad neviņu... Nu, nebūs kaut kādi draugi, mēs nebūs kaut kādi paziņi, tāpēc, nu, ja mēs viņu nesāks runāt, tāpēc ir ar Dievu. Ja tu sāc ar Dievu, Dievs tevi ir atradis, un Dievs grib, lai mēs viņu veidot šo te sadraudzi, veidot šīs attiecības, un tāpēc, lai koptu to, ko Dievs dod savā vārdā. Un kā mēs varam šo kopu, šo, un to, ko Dievs saka savā, un kā te teikts ir, un sargāt šo Dievu likumu savā sirdi, jo visapkārt ir notiek, viss kaut ko tev saka, visapkārt ir kaut kāds vilšanās, ko cilvēki varbūt runā un saka, un es laiku kaut ko izsakās, vai, kur tad tas Dievs ir un tā tālāk, ne? Kāpēc tad Dievs nedzien, kāpēc tad Dievs var nedot to un to, ne? Tu tur lūdz un tā tālāk, bet Dievs grib, lai mēs, kad teikt, šo pasauli visu noliekam malā, un lai mēs veidojam šo attiecības sadraudzību ar viņu un sargāt šo svētumu, šo vārdu, ko Edvards ir teicis, tas ir likums vai tas ir bauslība, ne? Kas ir desmitā tiesa, ko mēs nesam šeit, ka tu sargā šo, un tas, kas vārds ir dzīvs vispirmām kārtām tavā sirdī, ne? Tavā sirdī. Tas nevar būt, o, forši, ir Edvards nes, viņš tur tāds gudrs, viņš tur viņš do. Mē, bet tas ir mūsu katram domāts, ne? Šis likums vai šis līgums, ne? Tas ir mūsu sirdī, ne? Un kā viņš arī saka, viņš atrada šo cilvēku, viņš ielika šie ēdens dārzā. Un tāpēc Dievs ir tev ielicis šajā Dievu likumā, viņš ielicis tavā šajā vārdā, lai tu viņu sargātu savā sirdī un koptu ar Dievu šos attiecības. Ne? Un es to tā saprotu, ka mums ikvienam ir jāsargā šis Dievu vārds savā sirdī. Jo visapkārt nāk visādas lietas, viss kaut kas notiekās un Tāpatās, kad ir kaut kāds pieviļā, vilšanās atnāk, Dievs skatās uz mūsu sirdī, lai mūsu sirdī būtu šis dzīves, lai nekas mūs nevar atnākt pievilt. Ne? Mums ir jābūt šim Dievu vārdam mūsu sirdīs. Ne? Un Dievs tas kungs pavēlēja cilvēkam sacīdams. No visiem dārza kokiem ēzdams ēd, bet no laba un ļauna atzīšanas koka tev nebūs ēst, jo tajā dienā, kad tu ēdīsi no tā, tu mirdams mirsi. Ne? Jo Dieva vārds, ko viņš šeit, ja tu tur savā sargā, savā sirdī svēt šo Dievu likumu, tu viņu centies taisnīgi rīkoties, sekot, ne? Un ko viņš pēc tam tālāk saka, un Dievs tas kungs pavēlē sacīm no visa, ko viņš, jo Dievs kaut ko mums saka savā likumā, ja tu viņu turēsi savā sirdī šo likumu, tu ieraudzies savu dzīvi, ka Dievs tev sveitī, tu ieraudzies, ka Dievs tev ved ārā no kaut kādām lietām, ka tu tur savā sirdī šo likumu, un viņš saka, bet nu ļauna un atzīšu, ko tev nebūs ēst, tai dienā tu mirdams no tā mirti, jo bija tas viena lieta, ko Ādams, ko jau nevarēja darīt, ne? No šī ļauna atzīšanas un kas ir šis ļauna atzīšanas koks, tas, ka mēs pārāk daudz ieņemam šo sabiedri, mēs ieņemam pārāk daudz šo pasaules uzskats un šo likumu, kas mūsos aiztur kaut kādas lietas, aiztur kaut kādas, ka Dievs nevar ar mums sveidot šo sadraudzību. Un tas ir tas likums, Dievs saka, neīd no tā, nebaud no tās pasaules, nebaud no kaut kādas tās labumas, tādām lietām, kas tev aiztur no Dieva. Ne? Un te viņš saka, un kas notiekās, kad ir šis, kas grib mums pievilt. Un tas tālāk teicis ir trešā nodaļā, kad bija čūska, bija visviltīga un lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs bija radījis. Un teica, vai tu tiešām Vai tad tiešām Dievs ir teicis, neiediet no viena koka dārzā. Ne?
Jo ir apkārt šis te, kas mums grib vienmēr pievilt un kārdināt. Ne? Saka, vai tad tiešām Dievs ir tas, kas tevi atradz? Vai tad tiešām Dievs dod tev to spēku, iemantot gudrību? Vai tad tiešām Dievs ir tas, kas tev dod veiksmi? Vai tiešām Dievs ir tas, kas tev var palīdzēt, dziedināties un tā tālāk? Vai tad tiešām Dievs var to darīt? Vai tad mēs varam paši saviem spēkiem iztikai izdarām savas lietas? Mēs paši saviem spēkiem veidojam kaut kāds biznesa, darbs un tā tālāk. Mēs saviem spēkiem to nevaram izdarīt. Es, piemēram, savā dzīvē es skatos, tā, kad es pats ar saviem spēkiem, es redzu, ka man nesanāk vairāk. Es vairāk kaut kā man neizdodās. Un tagad tu lūdzi Dievam, un tu ieliec Dievu rokās, un tu tici, ko Dievs saka, un tu gaidi uz viņu. Es redzu, ka tad ir rezultāti atnāk dzīvē. Bet tā, ka mēs ejam paši savā spēkā, ir, kas grib mūs pievilt. Tas ir mūsu pašlepnums, augstprātība, tālāk. Bet ir šis ienaidnieks vēlns, kas grib mūs pievilt. Un sieva teica čūskai tālāk otrajā pantiņā. Mēs ēdām no koka augļiem dārzā, bet par tā koka augļiem, kas ir dārza vidū, Dievs teica, no tā jums nebūs ēstnieks aiztikt, citādi jūs mirsit. Jo te Dieva vārds, ko ir šis te, kad ir Dievs iedos savu likumu, savu bauslību. Ja tu pārkāp šo Dievu derību, šo likumu, tu pats arī cieši. Ne, necieši jau apkārtējā cilvēki. Cieši paši, mēs paši ciešam, mēs paši zaudējam kaut kādas lietas, mēs paši zaudējam sveitības, tāpēc, ja mēs pārkāpjam kaut kādu Dievu likumu. Bet čūska bija, bet ko čūsko vēlns arī saka mums 4. pantiņa, teikt, čūska ir sievi, jūs mirt nemirsit. Un 5. pantiņa teica, bet Dievs zina, ka tanī dienā, kad jūs no tā ēdīsit, jūs acis atvērsies un jūs būsit kā Dievs, zinādami labu un ļaunu. Un sieva redzēja, ka koks ir labs un lai no tā ēst, un ka, jo tīkams acīm iekārams, ka dara gudru. Un viņa ņēma no tā augļiem un ēda un deva arī savam vīram, kas bija ar viņu, viņa ēda. Un ienāca šis te grēks viņa sirdīs caur to, ko Dievs ir teicis. Ne? Dievs teica, nebaud, neiekarsta šīs pavādas lietās. Dievs saka, atrod šo liku manā, kas ir Dieva vārdā. Ne? Seko tam, meklē to, jo tas būs tavā dzīvē, tas atnesīs šo dzīvību un rezultātu tavā dzīvē. Atnesīs šo rezultātu. Un 11. pantiņā teica, kad viss tas notikās, kas notiekās pēc tam, mēs varam parlasīt tālāk no 7. Tad viņu abu acis tapa atvērtas, un viņi atzina, ka viņi bija kaili. Kas ienāk, ja mēs pārkāpjam kaut Dievu likumu, mēs sāk saprast, mūs tas runā šī sirdsapziņa, ka mēs tomēr rīkojamies nepareizi. Ja mēs šī sirdsapziņai pārkāpjam pāri, mēs nesākam par to domāt, kāpēc manim tas runā. Ne? Bet ja mēs sākam domāt, tas saprot, tas ir Dievs, kas tevī runā. Kad Dievs saprot, un tā kā es jau vienreiz jau kūlīgais liecināju, kā tas sirdsapziņa runā, vai ne? Un tad, kad es nekā, es pats kristiets, mēs saviem cilvēkiem vienreiz braucam, kad teikt, no Liepājas, mums tur bija darīšanas, tur bija apnoslēdz līgums, vai ne? Un mēs braucam mājā, viņš tāds, ka turīgs cilvēks, viņam visā tie tērpi ir, vai ne? Mēs iebraucam pie upes, mēs nekā, un viņš tas laša laiks, vai ne? Un viņš tur ielaiž tos ienīst tā aklāngi iekšā, pēla pa šo upu, un bž, vienu lasu, otru lasu, un tāds lešu, zin kā, met ārā krastmala, es tur dabu vākt, un likt maisos slēp, zin kā, nedrīkstēji to darīt. Zin. Un tu atbrauc mājās, un tu jūties, ka tu esi netīrs Dievu priekšā. Ne? Un tā ir tā sirdsapziņa. Tu varēji pateikt Dievs, man būs tāda gaļa mājās, ko ēst, man būs laša mājās, un tā tālāk. Ne? Bet iekšā es jūtos netīrs, jo es darīju, kā teikt, man bija pašam nēr to visu darot, ja es tur slapsties gar tiem krastiem, slēp tās zīves, tur, lai kāds cits nieru, ja kāds cits varēja ieraudzīt, tev atnāca, tev varēja pat aizvest uz aizturēšanu. Ne? Bet iekšējais jūtos netīrs. Un tā ir tā sirdsapziņa, kas mūsos runā, ka mēs rīkojamies nepareizi Dievu priekšā. Ne? Un kad Dievs runā šos uz mums pašiem, tu varēji pateikt, kas tas normāli, es braukšu nākamreiz, bet es vairs nekad nav bijis, jo man tas nepatikās to darīt. Ne? Tu runā Dievs uz mūsu sirdīm. Ne? Un tāpēc Dievs runā, kur katru lietu viņš runā, ka mēs darām nepareizi kaut ko Dievu priekšā, mēs pārkām, ka Dievs runās pirms uz mūsu sirdīm. Ne? Un tāpēc arī, kad te teicis vārdā, viņa abu acis atvērās. Ne? Un, ka viņa ieraudzīja, ka viņa ir kaila. Un tāpēc, ka mēs, ja mūsu acis ieraugam to, mēs saprotam, ka mēs rīkojamies nepareizi. Tu nāc Dievu priekšā, lūdzu Dievs, piedod Dievs, ka es tā darīju, Dievs. Piedod, ka es tur to darīju, nožēlu. Un Dievs arī atnāk, viņš piedod, un viņš mūs ieved
ka mūsos atnāk šī sapne. Kas ir šīs te sirdsapziņas? Kādas sirdsapziņas mums runā? Ne? Es varu pateikt, forši ir, man gaļa mājās būs. Es tiešu atkal to darīšu. Ne? Tāpēc man bija piedāvājumi iet no darīt. Es negribu vairs to darīt. Man tas, es pateicu, es kaut ko citu teicu, ka es, nu, vairs, es nebraukšu ne? Un tā tālāk. Ne? Ir iespējas, Dievs dod piesūt kaut kādas lietas mūsu dzīvēs klāt, ne? Kur, kas runās mums un mūsu sirdsapziņas, ka mums ir jātīrās, ka mēs tā nevaram darīt, ka mums ir jābūt šiem šī gaismai, mums jābūt šim paraugam. Ne? Un Dievs runās mūsu sirdsapziņas. Un tad, tālāk astoņi, tad viņi sadzirdē Dievu tā kunga balsi, kas dārzā staiga dienas vēsumā. Tad cilvēks un sieva paslēpās starp dažu dārza kokiem Dievu tā kunga priekšā. Un Dievs tas kungs sauca cilvēks sacīdams, kur tu esi? Tas kungs atbildēja, un desmitajā pantā tas atbildēja, es dzirdēju tavu balsi dārzā, un mani pārņēma bailes, jo es esmu kails, un es paslēpos. Ne? 11. Pantā es teicu, es tā pasvītroju, es teicu, es pārdomāju, to ir teicis, bet viņš sacīja, kas tev ir teicis, ka tu esi kails. Jo ir tas viens, kas tev ir teicis tavā dzīvē, ka tev nekas neizdosies, ka tu neko nevari, jo vēlns ir tas, kas ir nācis, lai tev pievilt. Un tāpat tā kā Ādams un Ieva atnāca pievilt šīs ienaikas, šīs vēlns, šīs pievilni. Dabās arī mūsu dzīvē, kas ir teicis, ka tu esi nabaks? Kas ir teicis, ka tev Dievs tev nedos gudrību? Kas ir teicis tev, ka tu esi slims no tālāk? Jo tas ir tas ienainies, kas grib mūsu laiku ielikt mūsu sirdīs, tas ir vēlns, kas grib mūsos ielikt šaubas, ka Dievs nav, ka tev Dievs nevar dot ko šo gudrību tā tālāk. Kas to ir teicis? Tas ir šis ienainies, šis vēlns, kas grib mūsos ielikt, iesēt kaut ko, lai mums nebūtu šī ticība šim Kristum, šim dzīvajam Dievam. Man, jo Kristus ir atnācis un nomirs, lai mūsos būtu šī pārpilnība. Pēc tam es pateikšu to vārdu, kur Dievs arī to saka. Man, jo vēlns ir tas, kas atnāk mūsos iesēt kaut kādu šo nezāli, iesēt kaut ko tā kā Ieva. Viņi ieklausījās šo vārdu, viņi šis vēlns iesēja viņas šaubas kaut kādas. Ne? Un mēs nevaram pieļaut, jo vēlns ir tas, kas nācis, lai mūs sakaut, paņemt no šo ticību, šo Dievu vārdu. Ne? Un ko viņš pēc tam tālāk saka? Savu vaigas, 19. pāni, savu vaigas viedros, tev būs maize ēst, līdz kamēr tu atkal atgriezi pie zemes, jo no zemes tu esi nācis. Jo tu esi pīšļi, no pīšļiem tev atkal atgriezties. Un 22. pāni, un Dievs tas kungs sacīja, redzi, cilvēks ir kļuvis kā tāds, kā tāds no mums zinādams labu un ļaunu. Jo Dievs pēc tās, viņš teica, ka mūsos ir ielikts iekšā zināt, ka mēs zinām, kas ir ļauns, kas ir slikts. Ne? Kas ir ļauns, kas ir slikts. Ne? Un ir tāpat tās, ka mēs ar vārdiem varam sakaut kādu, mēs varam vārdiem mūsu. Jo Dievs arī mūsos ielikts šo sapni zināt, kas ir slikts kaut kādas lietas. Ne? Ka mūsu mutes varam, ir šīs ļaunās lietas, mēs varam iedot kādām dzīvību, mēs kādām varam iedot, kā teikt, stiprinājumu, mēs kādā arī varam nokaut. Ne? Bet Dievs ir ielicis to visu mūsu sirdī, bet tas. Bet, kad tas tagad neizstiepa savu roku, neņem arī no dzīves ko nēd, un nedzīvo mūžīgi. Ne? Un Dievs tas kungs, tā tālāk, 23. Tā Dievs tas kungs izraidīja viņu ēdens dārzā, lai viņš apstrādz zemi, no kuras tik viņš ņemts. Ne? Un Dievs grib mūsos atrast, Dievs saka, ka Dievs tevi ir atradis, viņš tevi ir ielīdzis, ko es pie šī te gribu teikt ar šo, te, kas, ko es pats pārdomāju savā sirdī, šo lasī, ka Dievs ir mūs atradis, viņš ir ielīdzis mūs katrs, viņš ir mūs ik vien, viņš Dievs atrod, viņš ieliek mūs šie ēdens dārzā, lai mēs ko darītu, lai mēs koptu šo Dievu vārdu, koptu šīs attiecības, lai mēs sargātu šo Dievu likumu savā sirdī, un lai šis Dievu vārds taisnīgi mūsos var darboties. Un tas ir pats galvenākais, lai mēs saprotu to, ka Dievs ir tas, kas tevi ir atradis. Ka viņš tevi devis šo gudrību, viņš dod šajā vārdā paslēp šī gudrību, veiksmi un izdošanās. Ka Dievs ir tas, kas dod šīs iespējas mūsu rokās. Ne? Un tāpēc viņš ir tālāk saka, kad Dievs ir grib ar mums strādāt. Un kā mēs to varam? Ja mums ir jāatzīst šis Kristus savā dzīvē par pestītā, mums ir jāielaiž Kristus savā sirdī. Un mēs varam atvērt otrā korintiešu, astotā nodaļa. Oh,
Hallelujah, sinamačai. Tā otra korintiešu otrā nodaļa. Otrā nodaļa korintiešiem. Otrā nodaļa korintiešu astotā nodaļa. Astotā nodaļa, devītais pantiņš. Astotā nodaļa, devītais pantiņš. Te teikts. Jo jūs zināt mūsu kungs, Jēzus Kristus žēlastību, ka viņš bagāts būdams ir tapis nabags jūsu dēļ, lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagātību. Jo Kristus ir atnācis, jo Dievs Kristus ir atnācis, lai mūsos sakaut, sagraut visu to, kas nāk no līdz no pasaules, lai mūsos sakaut visas tās lietas, jo jūs zināt mūsu kungu Jēzus Kristus žēlastību. Jo Kristus žēlastība, kad nāc pie viņa, tu lūdz Dievu, jo caur Kristu atnāk Dievs izlejās, ne? Un ka viņš bagāts būdams ir tapis nabags jūsu dēļ. Lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagātību. Ja mūsos ienāk šī saprāta, ka Kristus par tevi nomiris, viņš ir tev dāvājis šo dzīvi, viņš ir tev dāvājis ir ar šo te uzvaru par tavām dzīvēm, par kaut kādiem apstākļiem, jo Kristus ir par to nomiris. Jo Kristus ir par to nomiris, lai mūsos būtu šī dzīvība, šī pārpilnība. Lai mūsos būtu šīs uzvars, jo viņš ir to ir nomiris pie Golgāta krusta, ne? Un mums jāienāk šī saprāta, mūsos pašos, ka Kristus ir pa visu to nomiris, ne? Un šī viņa, ka viņš saka tālāk, lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagāti. Jo Kristus ir aiznesis, un viņš grib mūsos ielikt šo bagātību. Kas ir šī bagātība? Šis ir Dieva vārds, ka viņš grib mūsos iedot. Ja tev atnāk šī saprāta par šo vārdu, viņš tev atklās to bagātību. Viņš atklās gudrību, viņš atklās tev mīlestību, kā mīlēt, kā tālāk, kā rīkoties, tā tālāk. Jo šis vārds ir šī bagātība. Ne? Kristus nav iedevis atnācis vienkārši tikai patiku. Tātad jūs strādāsiet, tā kā viņš, Dievs teica Ādam, jo viņš sagrēkojas. Bet jo Kristus ir atnācis, iedevis mums šo dzīvi caur viņu, ka mums, viņš mums piedod, caur viņu mums ir šī grēka nomazgāšana, ne? Kad caur viņu mēs dabūdam šo dzīvību un pārpilnību. Ne? Viņš ir atnācis un nomirs par to. Un Dievs grib, lai caur mums Kristus izlijās, un šis Dievs spēks, lai viņš darbojas mūsos. Jo te tālāk ir korintiešiem teikts, bišku zapakaļ, trešā nodaļa. Trešā nodaļa ir teikts, jo trešā nodaļa, otrais pantiņš. Jūs esat mūsu vēstu, rakstīta mūsu sirdīs. Jo Dievs raksta mūsu sirdīs. Dievs runās mūsu sirdīm. Ne? Viņš pieskarās mūsu sirdīm, viņš runās pirms mūsu sirdī, ka tev atnāk šī saprāta. Jā, es rīkojos nepareizi, daru nepareizi, aprovējis kaut ko, izsaka nepareizi Dievu priekšā. Un tas saprotam, lasām visiem cilvēkiem. Ir skaidrs redzams, ka esat Kristus vēstuli, ko esat sastādījuši, rakstīta ne ar tinti, bet ar dzīvā Dieva garu. Ne uz akmens, bet uz sirds plāksnēm. Jo Dievs raksta uz mūsu sirds plāksnēm. Viņš runās mūsu sirdi, viņš grib strādāt caur mūsu sirdi. Tāda paļauja mums ir caur Kristu uz Dievu, ne ka mēs paši no sevis būtu spējīgi ko labu domāt. Bet ja esam spējīgi, tad arī tad tas ir no Dieva. Ne? Sestais, kas mūs darīja spējīgs kalpot jaunajai derībai, ne burtam, bet garam, jo burts nokauj, bet gars dara dzīves. Ne? Jo šis Kristus, ko mums atstājas, tas dar mums dzīves, mūs iekšēji dar dzīves, ka mēs varam uzveikt, ka mūsos ir šī dzīvība, ko Kristus ir atstājis, jo viņš ir nomirs par to. Viņš ir mūsos ielīdz šo dzīvību. Ne? Mums jāsaprot, ka mūsos ir lielāks spēks nekā šim vēlnam, šim ienainiekam. Un tālāk te ir teikts arī no 14. pantiņa, bet viņu sirdis tika nocietinātas, jo līdz šai dienai tas pats apsakts paliek. Un lasot veco derību nevar tikt atsakts, jo tad tas zūd ar Kristu. Bet līdz šai dienai, kad lasa Mozus, apsaks paliek izklāts par viņu sirdī. Bet līdz, ko atgriežamies pie tā kunga, tur sagat tiek noņemta. Ja mēs nākam pie šī kunga, tad nokrīt no mums viss pie šīs vāžas kaut kāds, kas mūs, ko mēs kaut ko nierauk, tas viss sabrūk pie tā. Jo Kristus to paņem nost no mūsu sirdīm. Tas kungs ir tā, tas 16, bet līdz, ko atgriežamies pie tā kunga, tur sagat tiek noņemta, un tas
noņemta. Un tas kungs ir gars, kur tā kunga gars, tur ir arī brīvība. Gribu teikt, kur nāk tavā dzīvē, kur ir tas kunga gars, tur atnāks tavā dzīvē brīvība. Jo tu viņu ielaidzi savā sirdī, atnāks, tu piedzīvos, kad Dievs izlējās. Kad Dievs izlējās par tavu, par tavu dzīvi, par to, ko tu viņam dari. Un Dievs vārds, ko viņš māca, un mācītāji mums šodien sūtīja izziņas, viņi saka, par ko jūs runājat? Viņi saka, mums ir jāziedot savus laiks. Tāpēc, ka jāziedot laiks ar šim Dievu vārdam, lai viņš tavā dzīvē atklātos. Tā kā ar ko es dalos, ar to, ko es dalos, to es pats sev savā sirdī lieku iekšā. Es to pats mājas esmu lasījis, es to pats pārdomāju. Un tāpēc, ja es to nebūtu pierakstījis, mums nebūtu ko jums pateikt. Un es katru dienu, kad es lasu kaut ko mājas, es viņu pierakstu. Es pierakstu savā sirdī, es pierakstu pirms uz lapiņas, un vesels bociņš, ko es vislaik pierakstu, ko Dievs runā uz manu sirdi. Un es pirms pielieku to sens to Dievs, ko tu Dievs man to grib teikt. Ne? Dievs saka, ka Dievs grib mūsos mums strādāt, šai kopš šo sadraudzi veido un sargā šo Dievu vārdu. Jo apkārt visu laiku kaut ko nāk, piedāvāju, un vēlns grib mūs pievilt. Ne? Bet kā tu var nosargāt šo, ka tu ielaid savā sirdī šo Dievu, un tu viņam seko, un tu ziedo savu laiku, tu kalpo viņam, tā ka kalpo Dievu vārdam. Jo Dievu vārds teica, saka savu vārdu, mācīja teica, lai mēs nolasam šo Mateja 16 atveram. Mateja 16. nodaļa, 24 līdz 26. Tad teica, tad Jēzus sacīja saviem mācekļiem, kas grib man sekot, tam būs sev aizliegt. Ņem savu krustu un seko man. Jo kas grib izglābt savu dzīvi, tas to zaudēs, un kas savu dzīvi zaudē, man izdēļ, tas to mantos. Jo ko tas cilvēkam palīdz, ka tas iemāta visu pasauli, tam zūd dvēseli. Ja ko cilvēks var dot par savu dvēseles atpirkšanu? Ne? Jo mums ir jālūdz, lai šis Kristus mūsos ir dzīvs. Ne? Un Kristus grib darboties mūsos. Ne? Viņš grib, lai mūsos ir šis dzīvs, šis Kristus vārds. Kas pats galvenākais, kas mums jāļauj šim svētam gardam darboties caur mums. Savu šo Dievu vārdu un šim paklausību atnāk mūsos šim Dievu vārdam, ka mēs sākam lasīt viņu, mēs sākam lūgt Dievu, mēs viņu meklējam, un tev tavā sirdī nāk šī sapratne. Un svarīgi ir dzirdēt šo garu un paklausīt Dievu vārdam. Vai tas ir, ko mācītājs vai kāds runā, vai šeit kāds kaut ko runā, ka tu paklausi šim Dievu vārdam, tu rīkojies pēc šī Dievu vārda. Mēs kā cilvēki varam daudz ko teikt, bet galvenais ir, ka tu rīkojies pēc šī vārda. Tas ir pēc Bībeles. Ko Edvards teikt, šī likuma, šī bauslība, ka tu pēc tā rīkojies, ka tu tici, ka tu zini, kas ir desmitā tiesa, ka tu tici tam, ka tu dari to rīkos pareizi, ka tu redzi savu dzīvē šo rezultātu, ka Dievs svētī. Un seko šim Kristum, jo caur paklausību Kristu mēs sekojam, mēs arī laužam sevi un caur kalpo, ka mēs kalpojam citams, ka mūsos sabrūk pašos viss tas, kas grib kaut ko citu darīt, tas ir ienainīgs šis vēlns mūsu sirdīs. Ka mēs kalpojam viņam, Dievs dar mūsu brīvus no tā. Kalpoja Kristu, mēs glābjam pašu savus dvēseles un iemantojam šo mūžīgo dzīvību. Jāzina tas, ka mēs kalpojam, mēs nekalpojam vienkārši cilvēkam, bet mēs valkojam Kristu, jo Kristu, ja mēs kalpojam, tad mēs ka teik, glābjams mēs paši savus dēsos un iemantojam šo mūžīgo dzīvību. Un to var redzēt, ko caur mūsu, kā teikt, caur mūsu kalpušanu, caur augļiem, ka Dievs darbojas tevi, ka tu nesi šos augļus Dievam. Un tāpēc Dievam mums ir jāklaus vairāk nekā cilvēkiem. Apustuļa 4. nodaļa. No 29. pantiņa. Un tad teica, nu, kungs, skaties uz viņu draudiem, dod saviem kalpiem drosmi runāt tavu vārdu. Jo mums ir vajadzīgs šis spēks, un šis spēks nāk tikai, kad mūsos ir šis Kristu gars, ne? Un ka mēs to lūdzam Dievam pēc tā, jo visapkārt ir kaut kādas lietas notiekās, kas var kaut ko iespaida, bet tas kungs, mums jālūdz tam kungam. Un savu roku iztiedams, ka noteikti dziedināšanas zīmes un brīnumi tava svētā kalpa Jēzus vārdā.
ka viņi beidza Dievu lūgt vietā, kur tie bija sapulcējuši nodarbēji un tie visi kļuva svētā gara pilni. Un droši sirdi runāja Dieva vārdu. Dievs grib ar mums strādāt. Un Dievs grib, lai mēs sargātu šīs attiecības ar viņu, veidot šīs attiecības, glabāt savā sirdī, turēt šo Dievu likumu. Un šis likums ātrāk viņš nedarbojās, ja mēs neielaižam to savā sirdī. Šis Dieva spēks, šie brīnumi, dziedināšanas nevar notikties, ka mēs nesalaužam sev, ka mēs nenesam šo krustu, ko Kristus ir teicis, nesiet šo krustu. Kā tas ir nest? Ka mēs nesam šīs vārdas savā sirdī, ka mēs ticam viņam, ka mums ir šī pārliecība. Nevis tā, ka mums nāk šie piedāvājumi kaut kā tā kā ievkas, kas krita. Ne, tāpēc mums nāk šie piedāmes. Un tad mēs brīžiem aizliedzam šo Kristu savā sirdis. Bet Dievs saka, seko man, neaizliedz šo Kristu. Lai šis Kristus ir dzīvs manī. Mums jāmēc, lai šis Kristus dzīvs darbojas. Un šis Dievs svētais gars, viņš ar mums var strādāt. Ne? Viņš var izlieties ar mūsu lūkšanām. Ar mūsu šo, jo viņi arī bija parasti cilvēki, viņi sapulcēs, viņi lūdza. Un šī vieta, kur bija tur nodarbēja, atnāca šis svētais gars. Piepildīja viņa sirdis, ka notikās šie brīnumi un zīmes. Jo gars ir tas, kas dar šo mūsu sirdīs, ja mums būs šis gars, ko Kristus, mums būs drosme, mums būs šī brīvība, un caur šo vienotību arī atnāk šīs uzvars, ka mēs ticam, ka Kristus var, ka viņš ir nomirs par visiem mūsu kaut kādiem grēkiem, ka viņš ir nomirs, ka viņš mums dāvāja šo dzīvību, ne? Ka viņš ir dāvāja šo dzīvību mums pašiem. Kad mēs mirstam par sev, mēs pakļaujamies šim svētajam garam. Mēs nesam šo krustu. Ne? Tālāk apustuļu piektā nodaļa. Jo caur apustuļiem notikās daudz zīmi un brīnumu viņus ļaužu starpā. Un viņu vienprātība bija visiem redzama. Ne? Un 13 no pārējiem neviens neiedrošinies, bet viņiem biedroties, jo augsti ļaudis viņu cienīja. Ne? Jo svētais gars ir mūsos, un Dievs grib ar mums izlieties. Un kā viņš ar mums var izlieties, ja mēs esam šajā vienā prātā? Ka mēs ticam, ka Kristus ir nomirs. Un tad tālāk teica tā, kā arī neveselos, iznesa uz ielā un lika gultās un nestuvēs, lai Pēteriem garā mejotu, kaut viņa ēna no tiem apēnotu. Arī no viņa apkārtiem pilsē pūks ļauži nāca uz Jeruzalemu nesdams nemesels un nešīs uz gara apstāstus, ka visi tiktu dziedināti. Tāpat tās viņš arī ticēja, bija cilvēki, ka viņiem bija šie tie, tie kabats laka, tāpat tā ticēja, ka nes mājās uzlika un tas tāp mesās. Viņi ticēja kā bērni. Ne? Un tāpēc Kristus viņš iedevis mums šo vārdu, lai mēs ticētu viņam kā bērni, kad Kristus ir nomirs, ka mēs viņu vārdu varam pielietot savā dzīvē. Un kā tas ir, ka tu tici tam un tu nešaubies to? Ka tu nešaubies, ka viņš darbosies tavā dzīvē, ka tu uzliksi sev rokas, ka tas notiksies, ne? Ka tu tici, ka lūkšana tiks piepildītas tavā dzīvē. Ne? Mēs personīgi savā ģimenē mēs to darām, mēs lūdzam, tāpēc mēs, jo Dieva vārdā teikts ir, kad bērnu lūkšanas uzreiz aiziet, ka teikt, nu, pie tēva debesīs. Ne? Un mēs tāpēc mēs arī lūdzam par saviem bērniem, zin, kā tur mazam bija kaut kāds, Gabriem bija kaut kāds puņķīši, kas tur bija, un zin, kā nevar gulēt pa naktī. Ne? Mēs saku, jūs meitenes lieca virsū par savu brāli, lūdzat pa viņu Dievam. Viņš uzliek un lūdz, un nāk, un jā, kaut kā pazūd nav vairs tie puņķīši. Mēs teicam, jālūdz kādā reizi, lai jāliek bērniem šīs rokas visu. Tāpēc arī vai nu otrādi, vai vecāk, bērniem jāliek šīs rokas. Tāpēc Edvards kaut kad prasīja, ka bērns prasīs, ne? Lai Dievs lūgtu. Ne? Jo tas ir tas, ka bērniem ir jāredz, ka mēs lūdzam, ka bērniem paši aizlūdz, ka viņi ieraug to, ka ar lūkšanām svētais gars darbojas. Ne? Tāpēc Dievs ir atstājis mums šos ieroķus. Kas ir šis ierocis? Tas ir Dieva vārds. Ne? Un caur šo vārdu atnāk šīs uzvaras, gan tavā dzīvē, gan manā dzīvē. Atnāk šīs uzvaras. Tad, kad tu ieņem šo vārdu, un kad tu viņu lūdz Dievam, un tu citē viņu, un tu prasi Dievam, Dievs, kāpēc Dievs maniem runā? Ne? Kāpēc Dievs, tu saka, kāpēc jāsargā šīs attiecības, kāpēc jāsargā šis dārs, ko Dievs tavā sirdī ieliek, ne? Jo ir apkārt visāds ienainies, kas grib nākam pievilt. Tāpēc arī man varbūt grib nākt kāds pievilt. Kāpēc Dievs to runā, kā es saprotu ar šo Ādams, ka ne? Jo ir šis ienainies, kas grib nākt mums pievilt. Un grib kaut kas, kas grib arī tev, vai tavu ģimeni, vai vēl kaut kāds, kas grib iezakties iekšā šis ienainieks. Dievs saka, atjauno šo, sakārto šo dārs, sakārto šīs attiecības ar Dievu, lai vēlns nevar iezakties mūsos iekšā, lai vēlns nevar mūs pievilt kaut kādās veidās, jo vēlns ir tas, kas grib nākt un pievilt.
Un vēl te bija otrā korintiešiem ir teicis, otrā korintiešiem tur otrā no 15.7. teica. Jo, nu es īsti pateikšu, es tikai pierakstīšu tā domu, saka, ko es pārdomu, jo mēs esam Kristus saldā smarža. Un to, ko Kristus grib mūsos ielikt šo te Dieva vārdu, lai caur mums tas vārds arī darboties. Ka mēs, ka cilvēki mūsos ieraug šo dzīvību, ka cilvēki mūsos ieraug, ka mēs esam savādāk nekā visā šajā pasaulē, kas notiek, ka mūsos ir šis spēks. Un to Kristus ir atnesis mums, lai mēs to saprastu, un Dievs ir dāvājis šo žēlastību, ka mēs caur viņu vārdu to varam savu dzīvē piepildīt. Tāpēc es mums novēlu atrodiet viņā šo spēku, paļaujieties uz viņu, jo Dievs tevi ir atveidz šeit. Dievs tevi ir atveidz šeit, tas tu neesi tāpatās vien, jo viņš grib tevi ielikt šajā dārzā, viņš grib ielikt tevi tajā pārpilnība, kur svētais gars grib izlieties. Ne? Un šis ir vārds, ja tu viņu ieņem savā sirdī, lūdzu to Dievu, lai to Dievs to atklāja. Seko viņam, meklē, un tu piedzīvosi savā dzīvē, ka Dievs, viņš ir varens, viņš ir brīnišķīgs. Un es pieņemu savā dzīvē, es redzu, ka Dievs darbojas, un es pateicos Dievam, kad es pieņēmu savā dzīvē lēmu, ka es viņam seko, ka es tomēr, jo man tā padās, kad es nācu pie Dievu, Mišķīgi šie kārdinājumi, un tad man teica, nu, ko tu iesi uz baznīcu, doj nāc, reku, tev ir tur tik daudz, ko piedāvā, reku, dzeramais, viss pavēlda, vai ejam, braucam un tā tālāk daramies. Bet bija tas iekšēji, kas pateica, ne, es vairs to negribu savā dzīvē. Un tas ir tas, kad mums jānostājās, mums jāpieņem šis lēmums, ko es gribu savā dzīvē. Es gribu savā dzīvot to pa vecam, vai es gribu tomēr, lai Krists ienāk manā sirdī, un viņš darbojās, un viņš piepildu, ne, un Dievs, Dievs grib, lai mūsos būtu šis te Dieva mīlestība. Ne? Un tad, kad viņam tu lūdzu, Dievs atnāks uz tavu lūkšanu. Ne? Dievs atnāca uz manu lūkšanu, ka es lūdzu Dievu, Dievs atnāca man pieskārās. Un Dievs varēja pieskārties tev. Ja tu viņu iekšā lūks, meklēs viņu, un tu ieraudzīsi, ka Dievs darbojas. Lai Dievs sētī visu nākamajā nedēļā, lieto šo Dievu vārdu, lūdzu Dievu, lai Dievs tev atklājās, lai viņš tev atklājās caur vārdu. Mums pašiem katram ir jābūt šī gudrībai. Un sevišķi labi ir lasīt Salamana pamācības, kur Dievs runā, kur tur Dievs laik, tur katru dienu tu var piepildīties ar šo Dievu gudrību. Un es to savā dzīvē kadreiz, kad es sāku nākt pie Dieva, es to darīju, man tas patikās, un es to pēc tā vārda arī lūdzu. Ja tur ir daudz, tā kā mēs bijām piekdienu, mēs bijām uz lūkšanas to Kurzemes lūkšana, labās tur teic, Bībele esot, cik tur bija kaut ko 48 tūkstoši apsolīju, nevi, cik viņš teica, vai 4, cik? Vai 7000 apsolījumu Bībeli. Un šis te Aivars mācītājs no Talsiem, viņš teica, viņš esot izrakstījis 1400, laikam bija, vai 1800, viņš pats esot izrakstījis šos Dievu apsolījumus. Tik daudz ir Dievu apsolījumu. Un tāpēc mums ir jāņem šie Dievu apsolījumi savā sirdī, jo ne? Un jāapliecina to katru dienu. Jo Dievu vārdā ir teicis, ka Dievs dos gudrību un veiksmu. Ticam, ka Dievs dos gudrību veiksmu, jo to saks Dievu vārds. Ne? Un es savu dzīvēju, kas sāk nāk pie Dievas, Dievam tā arī lūdzu, Dievs, dodies man gudrību un veiksmu un izdošanos. Es biju kā bērns Dievu priekšā. Un es gāju uz darbu, strādāju noliktavā. Dievs, Dievam gudrību veiksmu, ka es tur sakārtoju. Man tas patīkās, un es jau gāju trijos mājās. Citu kādreiz nevar izdarīt to līdz 5-6 par to darīt. Dievs dod šo gudrību un veiksmu tad, ja tu viņam lūdzi. Ne? Un tāpēc tālāk, ja tu to lūdzi, tad Dievs nāks tāds. Viņš atnāks, viņš piepildīs, ka notiksies tavā dzīvē šie brīnumi. Vai nu caur finansēm, caur upuriem, caur desmitām tiesām notiksies šie brīnumi. Tic, ka tas nav tāpatās vien. Un es savā dzīvē, ko to sākais darīt, es tam ticēju, un es to darīju pa īstam. Un es to nešaubījos savā sirdī. Es to nesu, un es to pildīju savā dzīvē, un es redzu, ka Dievs caur to darbojās. Tā ka mēs nesam šo mīlestības šo upuru, ne? Šo mīlestības upuru. Tā ka Edvards teica, ir šis likums, ne? Mēs varam uzrakstīt, ka paņemsim likumu, ne? O, tagad nu, uzrakstīs līgumu, tu jānes desmit, bet tas tik un tā nebūs tev pa svētī, ka tu darīsi pēc likuma. Tāpēc, ka darbā tu esi parakstījis līgumu, tad tas darbs ir jāpilna, tu nevar, nu, ja tu nepilni, tad tev atlaiž, vai nav kaut ko, ne? Bet Dievs strādāts ar mūsu sirdīm. Un šis likums ir noslēgts mūsu sirdī. Šis te likums, šī derība, ne? Ka mēs noslēdzam savā sirdī. Ka mēs noslēdzam šo derību savā sirdī, ka mēs pieķermies, tas ir tas, kas ir šis ēdens dārs, ka Dievs tajā, tur viņš tev kopšīs atraudz, un ka viņš tev veido, viņš tev do šo gudrību, Dievs pavēr kaut kāds ceļs, kaut kāds līgums, tāpēc kaut kāds iespējas jauns, ka tu Dievam nes šo desmito ties. Un tas ir tas, kas tev apsargā, šis bausuls, šī likuma turēšana, tas ir apsargā tavu namu, tavu ģimeni, vēl kaut kādas lietas, un ne, viņam savā dzīvē es redzēju, ka Dievs man pasargā,
kaut kādiem līgumiem arī, es nezinu, es tas teicu, es kuldīgas, kas tas runājas, kad kā Dievs runā, kā es citreiz redzu savā dzīvē, kad man it kā bija paredzēts, nu, līgums noslēgšanu, un mēs aizējām pie šī notāra, un es tur slēdzu šo līgumu, gribēju slēgt, un zinu, ka man iekšē visu laiku, kas, nu, tā, nu, kaut ko Dievs runājas pirms caur sirdi, un visu laiku tev iekšā ir tāds, nu, tāds, tā kā tāds, nu, tāds drebulis, nevar saprast, tāds, mēs, zinu, sēžam, un zinu, kā, un tur pārunājām pie notāra, jau it kā jau visu līgumu vajadzētu parakstīt, viņi iedot to līgumu, un es tur lasu to līgumu, un kaut kā, zin, tur, nu, kas neiet iekšā, zin, pēc sirds, tas viss to parakstīšana, un tur vēl ir tas īpašums, tā kā banka, uzlīgts tā ķīla, un viņam tam cilvēkam tāda liela firma, šķiet, oj, man tur, kas tu, man tur, ko nenomaksāt, zin, to tur, lai, nu, dabot to ķīlu nost, ne, no tā meža īpašuma, un es sēžu, un kaut kā, nu, Es laiku lūdzu Dievam valodās iekšā. Es lūdzu un skatos to notāru. Notāru, zinu, tā purīna galva, nevar saprast, sētais gars, tā ar viņu runā, vai kas tur notiekās. Un es nepirakstīšu šo līgumu un visu. Un mēs arī tā pateicu, es nerakstīšu šo līgumu. Es negribu, tā, ka būs nu, galvas rezultāts, tad vai slēdzā. Un paiet, tas bija pirms jaunā gada kaut kāds decembri mēnesis, paiet tur, kamēr tie papīri kārtošana, viņš tur kārto kaut ko tur ņemās. Pēc jaunā gada pieņem likumu, kad nedrīkst vairs mainīt kā teikt, tas, kas ir papīros, piemēram, mežos projektos ierakstīts vecums, to es nedrīkst mainīt. It kā dabā tur, piemēram, tur bija 40 gadus, piemēram, 50 gadus gribēja mainīt uz 70. Ne? Un piemēram, to likumu, ko vairs nevar mainīt, un to neko vairs nevar izdarīt. Ne? Un pēc tam, kad mums to likumu pēc jaunā gada, kaut janvāra beigās viņi pieņēma, valsti, ka tā vairs nevar darīt, ka Dievs pasargai man no šī līguma būtība. Ja es būtu, piņemsim, jau tam cilvēkam samaksājis, man viņš būtu jāizpild tas līgums. Ne? Un tad man kā, tā, nu, kā darbošanam uzņēmumam būtu baigie zaudējumi, jo es nevarētu vairs neko izdarīt ar to mežu. Man būtu jāgaida vēl 20 gadu, lai es kaut ko iegūtu no tā. Ne? Un tā Dievs, es redzu, ka manā dzīvē Dievs pasargā. Kaut kādās lietās, ka tev ir šī apsardzība, ka Dievs tev nepieļauj aiz manis kaut kādu, oj, kas tur, zin kā, tur es būtu pārakstījis, zinu, un būtu visot, ja tu uzlīdz parakst, tev šī jāizpild, jau jāsamaksā tur ir, ne? Bet Dievs pasargā tādās vietās arī, ka Dievs dod šo gudrību, viņš dod šo veiksmu un sapratni, lai mēs kaut kur savā dzīves neizdaram aiz savu kaut ko paštaisnību, savu skriešanu, ne? Ka Dievs pasargā caur savām desmitām tiesām, caur upuriem. To es redzu savā dzīvē, kā Dievs man pasargā. Kaut kādās lietās, ka viņš man dod gudrību, šo sapratni. Varēja jau domāt, o, kas tu tur, nu, kaut ko, ne, bet es, kad tu lūdzu Svētajam Garam, tev atnāk šī gudrība, kas tev ir jādara, vai ne? Un tas ir tas avots, šis spēks, vai ne, caur šīm desmitajām tiesām, caur šiem upuriem, vai ne? Tā ka mūsos ir šī sapratne, gudrība, ka tu viņu dari, tu dari to brīvprātīgi no savas sirds, un tu tici tam, ka Dieva vārds viņš darbosies. Ātrāk vēl viņš savā dzīvē viņš notiksies, un atnāks rezultāti, un Dievs ir, kā teikt, žēlastības, mīlestības Dievs. Viņš grib caur darboties caur mūsu lūkšanu, tāpēc ticiet viņam, ticiet šiem upuriem, Edvards kaut ko teiks, halleluja, slavu Dievam Tēvs, un ieņemiet šo vārdu, tic kopat šo Dievu, šo sadraudzību, tic viņam šim evaņģēlijam, šim vārdam, un tu piedzīvos Dievu brīnumu savā dzīvē, amen. Tikai tici, kadreiz tāda dziesma bija, ļoti interesanti par šo ēdenes dārzu un par šo, kā Dievs sargā. Vienkārši es domāju, mēs lasījām pirmo Mozes grāmatu. Tur bija teikts, ka jūs būsiet kā Dievi, jūs pazīsiet, kas ir ļauns un kas ir labs un kas ir ļauns. Ja es tev tagad paprasītu, kas ir labs un kas ir ļauns, tu varētu pateikt? Es domāju, ka mēs nevarētu pateikt. Nu, Dievs ir labs, tas viennozīmīgi, jā. Bet, nu, teiksim, ja tev vajadzētu ēst lašus ķert, būt tas ir labs vai tas ir ļauns? Jā. Ja tev vajadzētu ģimene, teiksim, rūpēties par bērniem, vai tur ir vēl daudz citas situācijas? Nu, būtībā, ko es gribu pateikt, Sātans, viņš vienalga ir piemuļķojis. Viņš nav tā, ka mēs varam pateikt, tas ir labs un tas ir ļauns. Viņš ir piemuļķojis cilvēku vienalga, viņš ir apmānījis. Un Dievs viņš var pateikt, kas ir labs un kas ir ļauns, kaut vai it kā laba lieta, dziedināšana ir laba vai ļauna? It kā laba, vai ne?
Bet ja Dievs redz, ja tu zini, kad dziedinās cilvēku un viņš ies grēkot, tas būs labi vai tas būs ļauni dziedināt? Par svētību vairāk būs, ka viņš būs slims un viņš turēsies pie Dieva. Nevis tad, ka viņš būs vesels un ies grēkot, vai ne? Tad ir ļoti daudz lietas, kuras nav viennozīmīgas. Un tikai svētais gars var mums parādīt, vai tās ir labas vai tās ir ļaunas. Un lai svētais gars mūs vada un lai svētais gars mums palīdz to saprast mūsu dzīvēs un ieraudzīt šīs situācijas, ka Oskars stāstīja, kad Dievs tev vada, kad Dievs tev varbūt viņš neuzstājīgi, varbūt tas biznesmenis, varbūt tas viņš nu ko, davai pārāks, nav, viss kārtībā, viss es viss kontrolēju, tur nekādas problēmas, es tev atvičēju, viss. Notārs, svētais gars ar notāru klusiņām saka, es uzmanīgs, ieklausies manā balsī. Un, jā, nevienmēr vajag skriet visur iekšā un censties ar spēku paņemt. Un vienkārši, man šādas pārdomas uzvedināja vienkārši par ēdens dārzu, ka mēs sargājam šīs attiecības. Un, ka Sātans, viņš teica, jūs būsiet kā Dievi, jūs zināsiet, kas ir labs, kas ir ļauns. Bet būtībā mēs nezinām. Mēs nevaram viennozīmīgi pateikt. Jo tik daudzas ir šīs situācijas. Šeit Oskars lasīja arī tātad šī rakstvieta, ka burts nokāj un gars dara dzīvu. Tas bija Pāvila 2. Vēstule Korintiešiem 3. Nodaļa un 5. Pants. Ne, ka mēs paši no sevis būtu spējīgi, ko labu domāt, bet ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva. Kas mūs darīs spējīgs kalpot jaunajai derībai, ne burtam, bet garam, jo burts nokauj, bet gars dara dzīvu. Tātad tas nāk no Dieva mūsu dzīvē. Un tas ir no Dieva, no šīs ēdens dārzas, kurš mums jākop un jāsargā. Un viņš dod, vienalga viņš dod mums saprast, kas ir labs, kas ir ļauns. Lai arī Sātans mums stāstīja un centās piemuļķot. Un fakts tikai tāds, ka mēs zaudējam Dievu tuvumu, zaudējam šo Dievu klātbūtni, kas bija ap Ādamu un Ievu, šiem pirmajiem cilvēkiem. Bet vienalga mēs nezinām, kas ir labs un kas ļauns. Un pirms mēs pienesīsim upurus, tātad šī otrā lieta. Pamudināšu jūs būt nesautīgs. Ko? Mēs taču esam nesautīgi, vai ne? Dieva vārds mums pamudinās, un tie, kas paļājas uz Dievu, es ticu, ka mums netrūks, un Dievs mums svētīs vēl un vēl, un es kā tādu uzmundrinājumu, es gribu teikt, lasīt šo rakstvietu vienu arī Pāvila vēstuli, 2. Vēstuli Korintiešiem, tā ir 8. Nodaļa, un no paša sākuma ir mēs jums, brāļi, aizrādām uz Dievu žēlastību, kas ir izpaudusies Maķedonijas draudzēs. Šeit aizrādām izklausās tā kā nu, bet es ticu, ka tas ir, ka vairāk ir, kontekstā skatoties, mēs norādām uz to žēlastību, kas ir izpaudusies. Un kāpēc tad šī žēlastība tur varēja izpausties? Jo tur, lai gan bēdu, smagi pārbaudīti un paši dzīvodami lielā nabadzībā, viņu prieks izpaudies lielā sirsnībā. Tie ir labprātīgi ziedojuši pēc savām spējām, pat pāri spējām, to es apliecinu. Ar lielu sirsnību tie piedāvāja savu kalpošanu svētajiem mīlestībā un ziedoja vairāk kā cerējām. Sevi papriekš Dievam, neviens nedzīvoja vairs priekš sevī, bet dzīvoja priekš Dievu. Un pēc tam Dieva prāta arī mums. Mēs dzīvojam priekš brāļiem, priekš māsām, amen, arī cits citu, lai atbilstītu. Un kopt šīs attiecības gan ar Dievu, mēs dzīvojam priekš Dievu un gan Dievu mīlestību caur mums, pēc tam var mūsu apkārtnē izpausties. Pa priekš Dievam un pēc Dieva prāta arī mums. Un šeit tālāk ir teikts, Oskars arī tepat blakām lasīja, tātad 10. Pants, un šinī lietā mans padoms ir tāds, kas tad ir Pāvila padoms? Tas jums ir par labu, ka jūs pērni lietu iesākuši nevien ar labu darbu, bet arī ar labo gribu. Tagad pabeidziet iesākto darbu, lai labajai gribai seko arī izpildīšana pēc iespējas. Jo kur ir laba griba,
Tur tā ir apsveicama ar to, cik tā spēja, vairāk nevar sagaidīt. Jo nevar prasīt, lai citu atvieglošanu jūs novestu grūtībās, bet lai notiktu izlīdzināšana. Jūsu pārpalikums tagad, lai nāk par labu viņa trūkumam, un viņa pārpalikums, lai nāktu jums par labu, lai tā notiktu izlīdzināšana. Kā rakstīts, kam bija daudz, netapa bagāts, kam bija maz, netapa nabags. Un es ticu, ka Dievs mūs negrib nabagas padarīt, tad, kad mēs, viņš saka, pienes man savus ziedojumus, pienes savu upuru, pienes savu desmito tiesu pilnā mērā. Un es ticu, ka mūsos ir šī labā griba paklausīt Dievam, un ka mūsos Dievs tepat tālāk ir 9. Nodaļā, tepat rekur. Bet kas dod sēklu sējiem un maize ēdējiem, tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tad jūs būsiet bagāti visās lietās, katram labam darbam, un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Tas, kas dod sēklu sējiem, mēs esam sējai, tad, kad mēs pienesam Dievam upuru, vai ne? Viņš dod mūsos, mums, mēs nevaram nopelnīt savu iztiku. Es dzirdēju viens mācītājs, viņš ļoti labi teica, viņš teica, es nopelnu nevis iztiku sev, bet Dievs par manīm gādā. Es nopelnu sēklu, ko es varu iesēt Dievu darbā, Dievu laukos, lai viņš varētu man svētīt. Un tad viņš dod arī mums maizi, Dievs par mums rūpējās, tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt ne tikai mūsu finansēm, ne tikai mūsu kaut kādām bērns mūs varēs pasargāt ar to, ka mēs esam Dievu likumā, bet tas vairos arī mūsu taisnības augļus, tas mainīs arī mūsu no iekšienas, ka mēs esam paklausīgi Dievam. Amen. Un tad jūs būsiet bagāti visās lietās. Ne tikai finansēs, bet visās lietās. Būs taisnības augļi, būs paklausība Dievam. Vieglāk tev būs tuvoties Dievam, Dievam būs vieglāk runāt tavā dzīvē un uzrunāt tev caur svēto garu. Un ko mēs tā panāksim? Mēs panāksim, ka vairosies Dievu slava. Un Dievs mīt kur? Dievs mīt savā slavā. Dievs ir slavas kungs, godības ķēniņš. Tur, kur vairojās viņa slava, tur viņš atnāk. Un Dievs būs vairāk pagodināts mūsu dzīvē. Amen. Tāpēc paņemsim mūsu ziedojumus. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tavs vārds ir dzīves un spēcīgs, ka Tu esi tas, kas vēlies, tas, kas esi mūs ielicis šeit dārzā, esi mūs ielicis draudzēs, esi mūs atjaunojuši šīs attiecības ar Tevīm, kungs, lai mēs tuvotos Tev. Un mēs Tev pateicamies, Tevs, ka mēs varam šīs attiecības veidot caur Tavu vārdu, ka Tu esi Devis visu mums, kungs, lai šie labie darbi varētu piepildīties, lai Tavs prāts varētu notikties, un lai mēs varētu šīs attiecības uzturēt un atjaunot, ka Tu esi uzticams savai derībai, ka Tu vēlies, kungs, lai mēs būtu pēc Tavu prāta, lai mēs būtu Tev līdzīgi, Tavam dēlam Jēzum, lai mēs varētu pienest sevi Dievam kā upuru, lai mēs varētu pienest upurs un ziedojums no tā, ko Tu mūs svētī, un mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu dod šo sēklu mūsu rokās, ka Tu dod šo sēklu mūsu rokās un ka mūs netrūks neniek, jo Tu par mums gādā. Un mēs Tev pateicamies, mēs pienesam Tev šo upuru, mēs pienesam Tev šo pateicību šīs desmitās tiesas, mēs Tev pienesam Tevs, un mēs Tev pateicamies, ka Tu esi tas, kas liksi pieaugt mūsu taisnības augļiem, ka gara augļi arī neizpaliks, kungs. Tu ne tikai spējīgs finanses svētīt, Tev pieder viss zelts un sudrabs. Mēs Tev pateicamies par to, un mēs ticam un paļaujamies uz Tevīm. Bet es Tev pateicos, kungs, ka caur savu svēto garu Tu mūsos liksi pieaugt taisnības augļiem, lai vairotos slava Tev un Tavu slavu un godību vairosies mūsu dzīvēs, mūsu ģimenēs, kungs. Es Tev pateicos, ka Tu nonāks kā godības ķēniņš un Tavu slavu vairosies un Tev tiks gods slava un pateicība. Dievam tiks dota pateicība, kungs. Un mēs Tev pateicamies, ka mums rokās ir šī sēkla, ka Tu esi tas, kas to doda, ka mēs varam pienest Tev to, ka Tu esi svētījis mūs ar darbiem, ka Tu dod mums veselību, ka Tu svētī mūs roku darbu, ka Tu esi tas, kas atver debesu logus par mūsu īpašumiem, par mūsu ģimenēm, par mūsu darbiem, par attiecībām. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pienesam, kungs, šo ziedojumu. Mēs vēlamies piepildīt, būt paklausībā, būt bērni, par kuriem Tev ir prieks. Un mēs ticam kā bērni, ka Tu esi uzticams, tas, kas esi solījis. Halleluja! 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 Halleluja!
paņem savu ziedojumu nāc un liec pienes Dievam, lai Dievam ir dots slavu. Un ja tu gribi palikt šeit un pateikt Dievam paldies par desno tiesu, ko viņš tev ir devis iespēju, tā tad tu var droši palikt šeit vēl priekšā un tev būs iespēja arī pateikties Dievam, ka viņš tev ir svētījis. Kungs, mēs tev pateicamies. Bet kas dod sēklu sējiem un maizi ēdējiem, tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tad jūs būsiet bagāti visās lietās katram labam darbam un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Halleluja! Jo šīs kalpošanas darbs netik vien novērš svētojo trūkumu, bet ir arī pārbagāts ar daudzām pateicībām Dievam. Redzēdami jūsu sekmīgo kalpošanu, tie slavē Dievu par jūsu paklausības apliecinājumu Kristus evaņģēliem un jūsu sirsnīgo palīdzību viņiem un visiem citiem. Halleluja! Halleluja! Redzēdami jūsu panākums, redzēdami tavu paklausību, tiks vairosies slavu un pateicību Dievam. Halleluja! Halleluja! Halleluja!